Paldies. Komēdija Latvija, kas par burvīgu kolektīvu. Es jūtos kā džihādists, kas ir nonācis paradīzē pie astoņām jaunavām. Lai gan šis vairāk man atgādina Elli. Šogad šī apvienība svin divu gadu jubileju. Padomājiet, tik divi gadi. Tas it kā ir sākums, bet tajā pašā laikā tas ir kā apliecinājums tam, ka šī apvienība ir dzīvotspējīga. Žēl, ka to pašu nevar pateikt par tās dalībniekiem. Gatavojoties šim pasākumam, man izdevās nedaudz tuvāk iepazīt šo kolektīvu. Komediju, varbūt jūs zinājāt, komedija Latvijas sākās kā anonīmajā alkoholiķi, bet tagad viņi jau ir zināmi narkomāni. Vai ne, Edgar? Komedija Latvija ir tie komiķi, kuri viens uz otru apvainojas paši savā raustā. Bet viņi ir tik mīksti, ka viņu kautiņi izskatās kā apskāvieni. Paskatieties šo apvienību. Te ir viss. Grāmatu tārpi, nūģi, sportisti, it kā. Potenciālie pedofīli, esošie pedofīli. Un vismaz viena meitene. Laikam tāpēc komedija Latvijas fotogrāfijas izskatās pēc palīgi skolas klases bildēm. Vai ne? Visi ar bārdu jau. Ziniet kā, varbūt es arī neesmu Latvijas Eminems, kā te visi minēja, bet šeit noteikti nav neviena Latvijas Džima Kerija vai Louis C.K. Viņi visi labākajā gadījumā mēģina būt nākamais Edgars Bāliņš. Savukārt Bāliņš mēģina atmest lietot narkotikas un kļūt par sevi pirms diviem gadiem. Tas arī ir recept. Jā. Man vienīgajam, Dane, izskatās pēc tās meitenes, kuru nevis izvaros, bet vienkārši piekaus. Man šitais patika. Šito es izdomāju pat. Ok. Man arī patīk Denis, tas, kurš krievs. Denis izskatās pēc tā čaļa, kura pirmais stand-ups bija spēlē MU online. Visi pieminēja Denisa potenciālo pašnāvību, bet es vairāk uztrauktos par to, ka ja Denisi nogalinātu viņa vecāki, tad tiesā to attaisnotu kā novēlot abortu. Un vienmēr ir laiks, vai ne? Viņš ir tavs bērns, tu vari darīt ko ar viņu. Paga, teorētiski, ja viņš ir iekšā to vēderā un ārās sarpības nav, vai ne? Labi, pohuļ. Labi. Runājot par abortiem, Emīls ir precējies. Žēl, ka to vēl nezin viņa sieva. Meitenes, kāzas ar Emīlu ir tas, kas notiek, ja jūs nepaspējat iefrendzonot savus uzmācīgos draugus. Emīla sieva nepaspēja. Viņa vēl nezin, kā to pateikt. Maksims ir interesants čalis, tas, kas bija pirms manis. Viņš ir ārsts un komiķis vienā personā. Lai gan viņa terapijas ir smieklīgas, un dēļ viņa jokiem cilvēki nonāk slimnīcā. Es dzirdēju, ka Kurgānam patīk basketbols. Kurgēns, whatever. Lai gan pēc... viņa te nav. Viņam patīk basketbols, lai gan pēc savas miesas būvas viņš varētu būt Dinamo fans. Un, ja jūs viņu redzēt. Un pēc viņas sejas viņš varētu būt medicīnas muzeja eksponāts. Te visiem ir savi trūkumi. Kalvim ir ļoti daudz seksa ar sievietēm, bet tikai tāpēc, lai pierādītu, ka viņš nav gejs viskārtībā. Par pārējiem man nav ko teikt, viņi visi ir lohi. Bet šis ir foršs kolektīvs. Krievi mēģina jokot latviski, latvieši mēģina jokot, un publika par to visu mēģina smieties.
Protams, nevar aizmirst arī fantastisko DJ Mārtiņu Pavasari. Aplaus Mārtiņam! Mārtiņš ir tik sievišķīgs, ka ir vairāk džeka, kuri gribētu izpist viņu nekā Danu. Daudz saka, ka Mārtiņš ir foršs čalis, bet ja viņš tiešām tāds būtu, viņš ļautu savām uzacīm būt kopā. Ļauj viņām būt kopā, Mārtiņ! Un ziniet, kā Mārtiņš ir foršs, bet es arī varētu būt DJs. Vismaz mani var dzirdēt pa rādio. Un jā, nobeigumam. Komedija Latvija. Fantastisks kolektīvs. Ja jūs viens otru nogalināsiet un beigās pakārsiet Danu, jūs varētu salīdzināt ar Tarantino pretīgu astotnieku. Tas ir labi. Un jūs esat fantastiska publika. Pateicoties jums, Komedija Latvija domās, ka ir vērts darīt vēl vienu gadu šito visu. Lai gan jūs visi atnācāt uz mani. Vai ne? Jā, bet jūs esat fantastiska publika ar to, ka jūs samaksājāt 5 eiro, lai redzētu Komediju Latviju. 5 eiro tas ir tik pats, cik viena cigarešu paciņa. Bet labā ziņas, ka vēzi var dabūt no abiem. Paldies! Mani sauc Edavārdi, es gribu pateikt paldies organizatoriem, Edgaram Bāliņam, pārējiem viņa atpalikušajiem draugiem. Paldies Mārtiņam Pavasarim! Un paldies jums, ka atnācāt. Pasākums ir oficiāli galā. Mēs esam izcepti un, ja kāds grib palikt, Mārtiņš... Nē, Mārtiņš neko nespēlē šovakar. Paldies! Tas arī viss! Ejiet prom!